ja runājam par mūziku, tad tā ir katrs no šiem skaņdarbiem ir sava laikmeta spilgts atspoguļotājs. Par Pēteru Vasku mūziku es pieļauju, ka visi var iedomāties, kāda ir Pēteru Vasku mūzika un viņa tēlu loks. Tas būs kaut kas garīgs, kaut kas tiksim, ar dvēseles sāpi par visādām materiālām un nemateriālām lietām. Franz Schuberts, tā ir Vīnes klasika. Tas ir ja mēs iedomājamies vārdu skaista mūzika, tad tas ir droši vien pirmais, kas nāk, tas ir Schuberts, kas nāk prātā. Un tautas dziesmu apdaris ir Jāzepam Vitolam. Pārsvarā viņas ir ļoti klasiskas, dažas ir vairāk uz krievu skolu, dažas ir vairāk jau uz, tā kā, jau jūtams, ka Latvijā ir lietas, jau Latvijas muzikas rokraksti parādījušies. Bet katrā gadījumā šis koncerts, ja neskait Vasku, tad nekāda krunka pierēja nebūs jārauc, un tas ir tiešām tāds ļoti labsirdīga muzika visa.